F-16 Eiropas apmācību centrs šodien tika atklāts Feteši gaisa spēku bāzē Rumānijā. Lidot ar ASV ražotajām F-16 iznīcinātāju lidmašīnām, tajā tiks apmācīti gan NATO sabiedrotie, gan piloti no Ukrainas. NATO paziņos, ka vairākas alianses valstis drīzumā piegādās Ukrainai F-16 iznīcinātājus, lai stiprinātu Kijevas spējas stāties pretim Krievijas iebrukumam. Tostarp vairākus iznīcinātājus Ukrainai nolēmusi nodot Nīderlande, kuras aizsardzības ministre arī piedalījās centra atklāšanā. Apmācību centrs ir pierādījums mūsu apņēmībai stiprināt atturēšanas spējas NATO austrumu flangā, apņēmībai turpināt atbalstīt Ukrainu, trenēt ukraiņus savas dzimtenes aizstāvībai, tostarp stiprinot valsts gaisa spēkus. Nīderlandes ministra teica, ka sabiedroto mērķis ir kopīgs – atturēt Krieviju un būt gataviem pasaulē, kura kļuvusi bīstamāka un neparedzamāka. Kolektīvo drošību uzsvēra arī ASV vēstniece Rumānijā. Es esmu šeit ar vienu vienkāršu vēstījumu. Amerikas Savienoto Valstu valdība ir šeit, lai sniegtu visu iespējamo atbalstu. Mēs sadarbojamies ar NATO un Rumāniju, lai stiprinātu mūsu aizsardzību un atturēšanas spējas Melnās jūras reģionā. Un turpināsim to darīt, lai garantētu mūsu kolektīvo drošību. Arī Rumānija modernizē savus gaisa spēkus, tostarp aizstājot padomu iznīcinātājus ar amerikāņu F-16, kā arī grasās iegādāties pēdējās paaudzes F-35. Atšķirība starp MiG-21 un F-16 ir diezgan liela. MiG-21 ir padomju lidmašīna, savukārt F-16 ir daudz jaudīgāka, daudz jaunāka, vairāk tehnoloģija. Un visas šīs tehnoloģijas ir paredzētas, lai palīdzētu pilotam reālās kaujas situācijās. Savukārt Kijeva iepriekš paziņojusi, ka Rietumvalsts solījušas Ukrainai piegādāt ap 50 līdz 60 F-16 iznīcinātājus. Saskaņā ar publiski pieejamo informāciju, ukraiņu pilots jau sākts apmācīt Dānijā un ASV. Apmācībām nepieciešama vismaz 6 mēneši, taču nav izslēgts, ka pieredzējušāki piloti tās varētu iziet īsākā termiņā. Gints Amoliņš, Latvijas televīzija.